Mēs esam Šrilankā. Šī ir 5. diena, 5. rīts. Un mums šeit ir diezgan tāds saspringts grafiks. Mēs ieradāmies nenormāli pārguruši, un pirmajā dienā mēs vispār neko nedarījām. Mēs vienkārši gulējām pie basēna. Mēs no sākuma gribējām kā parasti paši visu plānot, braukāt. Mēs sapratām, ka te mēs ar mašīnu braukt nedrīkstam un arī ar rolleri braukt nedrīkstam, jo vajag nokārtot vietējo braukšanas eksāmenu pa priekšu. Un vēl ir iespēja tuktuku īrēt, kur tuktuka īpašnieki tad sakārto visu dokumentus, lai tu var braukāt. Bet tā kā mēs gribējām no vienas salas līdz otras salas galam redzēt lietas, tad nebija jēga ar tuktuku censties braukt pāri visai salai. Un tad mēs atradām citu variantu. Mēs atradām kompāniju, kas piedāvā to, ka tev ir šoferis un tu tiec izvadāt pa ļoti daudziem apskates punktiem. Un mēs sapratām, ka tajā brīdī, kad es meklēju, ko mēs vispār gribētu redzēt Šrilankā, tad šī te kompānija piedāvāja tieši pa šiem te punktiem mūs ar mašīnu izvest, plus vēl iekšā cenā bija viesnīcas, brokastis un vakariņas. Mums ļoti nepaveicās ar to, ka tajā dienā tieši viņiem iekrita neatkarības diena. Jā. Līdz ar to bija nenormāli daudz turisti. Mēs stāvējām baigākajās rindās. Nekad mūžā mums nav bijis tā, ka mēs aizbrauktu uz kādu vietu un stāvētu tādā rindā. Pasklaidi. Mīļum, tu gribi, lai sirdsnieki dabūna vispār un vairāk nekur nelaidīšu tevi. Zini, te aiziet pie kraujas un sāk, vispār. Tu ko? Viss, nekur vairs tev nelaidīšu. Tālāk mēs braucām uz ciematiņu, kas ir viņiem tāds tā kā tradicionālais, līdzīgi tā kā mums ir Brīvdabas muzejā, tā viņiem ir ciematiņš, kur viņi parāda, kā kādreiz dzīvoja kādā mājā cilvēki, tur pirms 100-200 gadiem, un kā viņi gatavo ēst. Slowly, no hurry. Right. This is like old coconut. Oh yeah, this is the very old one. The young one we can drink. Balana putiyata. But this is for cooking. This is for cooking. Give the fire. Yeah, but what do you use the sound for? Is it? So why are you doing? Why are you shooting this sound? This is sound means for the animal. To scare away. Yes, they are run away because firecracker. That time no firecrackers. Okay. Tas ciematiņš bija ļoti interesants. Mēs tikām arī izvest ar laivu, un vēl mēs pabraucām ar, nevis ar zirgiem, bet ar govīm. Jā, pajūgu, govs pajūgu. Un pēc tam vakarā mēs tikām aizvesti uz masāžām. Tur bija interesanti tas, ka bija kaut kāda eļļas masāža. Matos galvā man tā salēja to eļļu matos,
ka es 3 dienas to eļu nevarēju izmazgāt. Tad mēs ar Andreju skatījāmies, ka tā procedūra ir tā kā trešās acs atvēršanai. Nu, ja godīgi, es nejūtos, ka man atvērtu trešo aci. Varbūt man viņa bija atvērta jau iepriekš. Mēs tā nosmējāmies, jā, bet man īstenībā nepatika tā eļas pilināšana uz matiem. Tā pilsēta, tā visa lielā, viņa tā kā milzīgs arheoloģiskais izrakums. Pirms 1000 gadu, man liekas, bija 1000 vai cik gadu. Tur dzīvoja arī cilvēki. Var redzēt, no mājām palikuši tikai pamati, bet centrā tur ir arī tempļi un pilsdrupas, kas ir labāk saglabājušies. Un tur bija Budas statujas un viss. Un tas tāds kā milzīga senā pilsēta. Pēc tam mēs tikām aizvest uz ļoti interesantu vietu, kur mēs ēdām pusdienas. Mums ļoti patikās, ļoti autentiski. Mūs pat ieveda virtuvē un mums parādīja, kā viņi gatavo. Tur bija ļoti garšīgi un tur bija arī tā ļoti skaisti un interesanti. Pēcpusdienā mēs braucām uz safāri. Mūs aizveda, iesēdināja milzīgos džipos. Mēs varējām stāvēt kājās. Un notikās tāda tā kā braukšana pa visu to lielo safāri teritoriju, lai atrastu tos ziloņus vispār. Un visur, kur mēs braucām, mēs tos ziloņus redzējām visu laiku tikai krūmos. Dibens. Jā, redzējām ziloņu dibens visu laiku. Lielam, jā. Es jau sapratu, skaidrs. Mēs ar Andreju tā kā nospriedām, ka šis vairāk tā kā tāds off-road piedzīvojums, jo tas šofers tur diezgan traki brauc pa tām bedrēm un peļķēm. Un mēs tagad tajā vienā brīdī ar Andreju, labi, atlaižam, saprotam, ka nekādas tur ziloņas mēs neredzēsim. Un tagad pēkšņi mēs ieraugam. Un jā, mums bija tāds foršs viens mirklis kopā ar tiem ziloņiem, ka viņi bija ļoti, ļoti tuvu mums. Vakar mēs tikām aizvesti uz templi. Kas bija izcirsts kalnos. Viņš klintī bija izcirsts, tur bija alas, tā kā izcirstas, kura bija Budu statujas, iekšā daudzas dažādas arī gleznojumi. Un ļoti interesanti tas, ko mēs sapratām šeit. Tu nedrīksti fotografēties ar tām statujām svētajām, uzgriežot viņām muguru. Tas ir pilnīgi aizliegts, tā tiek uzskatīta par necieņu.
skaitās Šrilankas centrs, jo ģeogrāfiski viņš izskatās, vismaz atrodās tieši pašā Šrilankas centrā, un viņš arī saucās Šrilankas centrālais punkts. Un tas tur bija 1300 gadus vecs tāds templis Budai. We take the everything little bit. Inside no oil, no water. We roasted, just roasted. After we make the powder. This curry powder no is spicy. If you like is spicy, add the chili or pepper. This is coffee. This is Coffee flavor. coffee? Coffee. Oh. Coffee oil. Coffee oil. Tur bija diezgan daudz vērtīgas informācijas, jo tur mums tika stāstīts par to, kā tos dabīgos līdzekļus izmantot priekš savas veselības un labsajūtas. Pašās beigās, protams, ka mēs tikām aizvest uz veikalu, kur mēs arī varējām iegādāties visus tos ārstniecības augus un produktus, bet tur arī bija ļoti uzmanīgi jāskatās, jo cenas dažiem produktiem bija diezgan astronomiskas. Tur Budas zobs it kā ir iekšā templī apglabāts, un tur arī daļa no tā visa bija vecā pils, un tur milzīgs komplekss ir. Tur ir iekšā gan muzejs, un tur arī bija ziloņu mazgāšana un barošana, ko šoreiz mēs nedarījām. Tālāk mēs braucām uz botānisko dārzu, kas īstenībā bija ļoti skaists. Man liekas, mēs tur ļoti daudz arī pavadījām laiku. Mēs taisījām bildes, taisījām video. Šrilanka ir pasaulē 3. lielākā tējas ražotāja.
tad viņi mums tur stāstīja, kāds tas process ir, kā ražo zaļo tēju, kā ražo melno tēju, kā arī izrādās, par ko es nezināju, kad ir tāda zelta tēja un sudraba tēja, kas ir no cita tējas koka, kuram krāsa nav zaļa, bet tāda sarkanīga, un līdz ar to viņi ir daudz grūtāk novākt, jo grūtāk pamanīt to sējas lapiņas gatavās. Viņi teica, ka mēnesī laikam tikai 3 kg vai kaut ko tā saražo, un līdz ar to viņi neeksportē to uz veikaliem. Un vienīgā vieta, kur tu var nopirkt tādu tēju, ir tajās tēju rūpnīcās, varbūt tās arī specializētos tējas veikalos tur. Un tālāk mums bija ļoti interesants piedzīvojums. Mēs braucām ar vilcienu līdz Ellai. Pinterestā ir atrodams ļoti daudz dažādas bildes, kur ir tas Šrilankas vilciens, un tur meitenes ar tām kleitām un karājās pāri tām vilcienu tā kā durvīm. Un mūsu šoferi, abi divi, tā ļoti mūs piekodināja, nekāda karāšanās ārā. Varbūt visādi tur bīstami gadījumi, esot pat bijuši bīstami gadījumi. Mūsu sēdbiedra bija ar muguru braukšanas virzienā. Man tas ļoti nepatikās, jo man parasti ātri paliek nelabi, un es diezgan ātri cēlos kājās, un līdzīgi tāpat kā citi turisti vienkārši stāvēja pie durvīm. Līdz vienā brīdī mani uzaicināja kāds kungs apsēsties vienkārši pie durvīm un teica, tas vispār nav nekas bīstams. Es tāpat iedomāties nevarēju, jo cilvēki it kā saka, ka tas brauciens ar vilcienu ir foršs un tas ir jāpiedzīvo. Bet Eiropā mēs neatrastu tādu vilcienu, kur tu varētu stāvēt pie atvērtām durvīm vai atvērtiem logiem un vienkārši skatīties uz tiem visiem pasakaini skaistajiem skatiem. Pēc tam pēcpusdienā mēs braucām uz šejienu, uz šo viesnīcu, nolikām mantas un tad jau tālāk devāmies uz safāri Jala Nacionālajā parkā. Mums tika solīts, ka mēs iespējams varēsim redzēt leopardus. Bet mēs viņus neredzējām. Bet toties mēs redzējām tur ļoti daudz un dažādus putnus, stirnas. Ūdens bifeļus. Jā, tādus milzīgus zvērus. Krokodīlus. Nezinu, vai tev ir krokodīli vai aligātori, bet, jā, sauksim par krokodīliem. Tas temps, mēs 6 no rīta tur ceļamies un tad brokas tālāk kustamies, tālāk braucam, tālāk apskatām šo, un tad vakarā, jo esi viesnīcā, kad jau ir tumšs, ātri vakariņas, ātri gulēt atkal. Labā ziņa tāda, ka mums ir šodien relatīvi brīvā diena. Mēs tulīt iesim brokastīs,
un pēc tam ap 11. mēs braucam uz nākošo pēdējo viesnīcu, kur mēs vairāk atpūtīsimies, padzīvosimies pie jūras, pasauļosimies. Mūsu tūrs aprakstā bija, ka šajās dienās mēs varam skatīties delfīnus un vaļus, bet tā bija mūsu izvēle, mēs gribam vai ne, un pašiem arī par to jāmaksā. Un tad mūsu šoferīši teica, ka ja mēs gribam skatīties, tad viņi mums var sarunāt labāku cenu, un tā arī bija, jo mēs pēc tam dabūjām tās biļetes, un tur bija rakstīts, ka pa vienu cilvēku maksā $70, bet mēs katrs samaksājam tikai $50. Nu, tā kā tomēr te sarunājot var dabūt lētākas cenas. Un mēs bijām noalgojuši to tūri, līdz ar to mums bija gids, kurš mums rādīja, kur tie bruņurpuči ir zem ūdens. Viņam bija tā kā peldošs tāds pontons, ko viņš sev vilka līdzi, pie kur mēs turējāmies. Un tad mums bija tā kā privātais motors, kas mūs izvalkāja apkārt pa visu to te līdzi. Tev bija, es centos peldēt, tāpēc es biju nogrus. Nu, es gan gudri vienkārši baudīju un skatījos zem ūdens, nevis te pa tukšo kājas kustināju. Tāpēc bija pārsteigts, kad tu pasaki, o, es esmu nogurus, ejam krastā. Tāpēc, ka peldēs, taču neliktu visu savu svāru tur. Nu, viņam ar pleznām ir daudz vieglāk mums pavilkt, nekā mums ar tā mūsu mazajām kājiņām tas pārdīties. Tas sliņķis. Rīt mums ir pēdējā diena. Šeit, tā kā mums rīt ir jāizčakojas ārā no šīs viesnīcas līdz 12, tad mūsu šoferīši mums ir apsolījuši, ka viņi mūs mazliet pavadās apkārt līdz tam brīdim, kad mums būs jābūt lidostā. Līdz brīdim, kad mums būs jābūt lidostā, kas ir ap 9 vakarā. Ļoti liela priekšrocība tomēr ir, ka tev ir tas privātais šoferis, kas tevi izvedā tiešām pa tām vietām, kuras ir vērts redzēt, ka viņš sarunā un par visu vienojas, un tev būtībā nav ne par ko pašam jāuztraucās. Mēs vienkārši pasakām tās vēlmes, un tās vēlmes mums tiek pa lielam arī piepildītas. Bet līdz ar to, protams, ka šī ceļojuma cena uzreiz bija lielāka. Man liekas, šis ir viens no dārgākajiem ceļojumiem, kurā mēs esam bijuši. Nu, jā, parasti jau tie piedzīvojumi rodās tajā brīdī, kad kaut kas noiet greizi un kad kaut kas neprognozējams. Jā, un šeit mums viss bija prognozējams un viss notikās pēc plāna pa lielam. Labdien! Atkal sveicam jūs mūsu kanālā.
Mīļā Kitī, Mums nav kanāla. ir tev YouTube kanāls, kurā tu publicē video, tātad tev ir YouTube kanāls. Un tad tā viņa smējās. Un tāpēc mēs arī neredzējām milzu kaķus. Kas bija par joku, par ko smējos? Es Pa mēli. Par kādu mēli? French kiss. Viss. Vairs, ne? Tieši. Labi, nekas. Backgrounds. Mēs krāmējamies, lai brauktu uz nākošo viesnīcu, un Kitī kaut ko baigi meklē pa somām, un te es paprasu viņai, ko viņa meklē. Un Kitī pasaka, es nevaru atrast savu melno krūšturi. Un te es paprasu, tas ir tas krūšturis, kas tev tagad ir mugurā. Viņa saka, jā! Tad Es nevaru vienkārši pakoncentrēties, ka viņi ir šitie tā ir tur. Labi, tad beidzam. pēc viņš bija izbrīnīts, kāpēc tu esi sagurus. Jā, viņš nezināja, ka tas lielais stars nāca no tevis. Gan jau viņš redzēja. Kaut kas vēl? Nē, gan jau nākošajā reizē. Jā.